Re! Viss ēters ir te! Pulkvedis Jānis Žagata ir viens no Latvijas vēsturē nozīmīgākajiem zemesardzes dibinātājiem un arī veidotājiem. Tieši viņš pirmos 10 gadus vadīja brigādi Latgalē un veicināja tās attīstību, rūpējās arī par nozīmīgu svētku tradīciju un piemiņas pasākumu norisi. Šoruden balvu novada Kāpessila kapsētā viņam izveidot arī piemiņas vieta, kur valsts svētku laikā apmeklēja arī vietējie zemesardzes veterāni. Ņem tēvzeme, tavs esmu viss, sorgoju Latviju. Ar šo devīzi Kāpessila kapsētā balvu pusē zemesardzes 32. Kājnieku bataljona veterāna apvienības pārstāvji godina sava pirmā štāba priekšnieka, vēlāk arī 3. Latgales novada brigādes komandiera Jāņa Žagatas piemiņu. Pulkvedis pirms 30 gadiem piedalījies zemesardzes dibināšanā un attīstībā. Viņš vienmēr, kā liels kalns, stāvēja, lai tevi aizstāvētu. Tad, ja ir tava taisnība. Viņš bija ļoti labs cilvēks un ļoti žēl, ka tādi labi cilvēki aiziet daudz agrāk nekā. Pa šito laiku mums tur ir rekonstrukcijas, ir veco ēku novācija, tu no vecas kazarmām sataisīji jaunu smuku. Godinot un pateicībā Jānim Žagatam par ieguldījumu zemesardzes izaugsmē, zemesardzes 3. Latgales brigādes štābs, tās 6 bataljoni un veterāni, vāca ziedojumus un uzstādīja pulkvedim pelēkā granītā kaltu pieminekli ar zemesardzes identitātes zīmēm, un šoruden to arī iesvētīja. Lēkājas kā divā valstība, lēkājas kā guļa, smuks pieminekis. Ļoti smuks. Te atsaucēja bija ļoti liela, un tas arī līdzinoja par, zināmu, taido arī pīderēju atmiņam un tuvēju attīcībā uz šo komandīri. Turkmokam paudzēm patīsi atgodinot caur šo atdusas vītu par reiz karavēru, reiz zemessargu pulkvedi, kas dīnāja, kas veidoja, kas uzsoka tīši zemessardzes veidošanos pie mums Latvijā. Pulkvedis Jānis Žagata guldīts dzimtajā novadā blakus Latvijas brīvības cīņu varoņiem partizāniem no Tilžas. Valsts svētku nedēļā zemesargi aicina to novērtēt un dalīties savā sirds siltumā. Mēs katrs piedzimstam šajā pasaulē kā oriģināls, bet daudzi nomirst kā fotokopija. Un tieši tas ir tas vieļējums nepazaudēt šo oriģinālu sevi. Man ģimeni ir pīci militāri cilvēki, vecākais dēls, jaunākais dēls, mazmeita, vedekla. Visi ir militāri. Latvijas, ka tas nosaucās patriotisms, bet tas ir cilvēkam iekšā jābūt. Zemesardzē šis gads arī 30. Jubilejas zīmē. Katrs no tās bijušajiem, esošajiem un nākamajiem pārstāvjiem dod savu nozīmīgu ieguldījumu Latvijai. Ausmas Prukta, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.